Valentīna dienas nedēļā vēl vairāk un garšīgāk, lai katram tiek kumosiņš mīlestības. Šoreiz Ilze Kupča gatavos savus firmas zefīrus un atklās, kā no diviem olu baltumiem var pagatavot vairāk nekā 130 zefīra pusītes. Mīlestība ir visur, ko jūs mīļai darat. Bet kopā ar Roberto Meloni dosies ciemos pie Ketijas un Kurta uz Kurts kafē, uz tasi labas kafijas. Baudīt! Tas ir par stāsts par to, ka mums ir jāmāk baudīt dzīve. Svētku kūku cēpam otrdienās pēc 5:00 kanālā RTV atbalsta Dancuker, Magmum un Barbora.